Jūlijā ir pabeigts Gulbenes novada projekts Gulbenes pilsētas ielas seguma rekonstrukcija otrā kārta. Projekta realizācijas gaitā rekonstruēti 19 pilsētas centrālo ielu posmu segumi, 4 ielu posmos izbūvēti trotuāru segumi. Šo darbu veikšanai ir bijuši nepieciešami vairāk kā 2,2 miljonu latu, no kuriem 85%, jeb gandrīz 1,9 miljonus latu, piešķīra Eiropas reģionālās attīstības fonds. 66,5 tūkstošus latu veidoja valsts budžeta dotācija, bet pārējo summu 276 tūkstošus finansēja Gulbenes novada dome. Darbu lielākā daļa tika izdarīta pērn, bet šovasar tika pabeigta darbi dzelzceļa ielā un pilnībā rekonstruēta parka iela. Vai varam teikt, ka Gulbenes ielu rekonstrukcijas otrā kārta ir pabeigta? Jā, nu jau tiešām ar prieku varam teikt, ka jau rekonstrukcijas otrās kārtas, es pat teiktu, otrā apakškārta pilnībā pabeigta, darbi ir izdarīti, un, protams, lielākais izaicinājums, kas palika tātad, kur grūtākie darbi bija, tātad saistībā ar dzelzceļa ielu un ar parka ielu ir beigušies, un mēs varam jau pilnībā izbaudīt šos rezultātus. Vai bija vērts pagaidīt to pavasari un otro asfalta kārtu dzelzceļa ielai klāt tikai šogad? Noteikti, jo tās bažas jeb satraukums, kad varētu būt problēmas ar virsējiem ūdeņiem, parādījās un ceļa plātnē bija problēmas pirmajam segumam un nācās tikai pārstrādāt, ieliekot drenāžu pirmo lējumu un nebija jālauž augšā viss pilnais asfalta lējums, bet ir vēl viens darbiņš, kas mums jāizdara pilsētas pārvaldei, jānodrošina tāda, kā nu, novad grāvīša izveidošana dzelzceļam piekrītoši šajā ceļa daļā, lai virsējos notekūdeņus tomēr regulētu, lai pavasarī neieraudzītu uz dzelzceļa ielas kādas problēmas, kuras negribētos redzēt ne mums, ne būvniekiem, kuri nes garantiju par šo ielu. Tomēr nekas labāks par grāvi, laikam izdomāts nav. Nu, diemžēl tas ir visātrākais un vieglākais ūdeņu novadīšanas veids, un ja tur kādreiz kaut kas nosprostojas, tad mēs ātri un operatīvi to varam patīrīt, bet ja tas ir kaut kāda cita drenāža, tad mums iet ilgāk un grūtāk tā tīrīšana. Stadiona apkārtne, manuprāt, liels ieguvums pilsētai. Protams, tikai atkal ir kārtjoreiz tā, kad izdaram kādu darbu un ieraugam tos mīnusiņus, ja tādas lietas sīkumiņas, kuras varbūt varējām paredzēt jau projektēšanas līmenī, jo tagad parka ielas izbūvi rekonstrukcijas veidā izpildot tomēr gan autobraucēji, gan mēs paši saprotam, ka no satiksmes drošības nedaudz, es saku vārdu, bažīga paliek tā graviņa uz krustalī, pusi, it kā gribētos šo drošības barjeru. Nu, negribētos teikt, ka jāsagaida pirmais negadījums, lai par to sāktu domāt, bet acīm redzot, ka būsim spiesti, ja varbūt padomāt uz priekšu par šo jautājumu, bet ieprojektēts nebija un uzreiz tā nepadomāja līdzi, bet tagad izpildītā darba rezultātā redzam, ka tur no satiksmes drošības viedokļa prasītos. Gājēju ietves arī ir būvētas pilnīgi no jauna. Ne uz visām ielām, protams, bija viena daļa rekonstrukcijai, kurām nāca arī jaunas gājēju ielas, bet parka ielai, protams, jā. Un nu, šajā ziņā, protams, tas ir atkal papildus darbs sētniekiem un varbūt kādreiz neapmierinātāk ir tie, kuriem ir pieguļošās platības arī pie mājām, kur ir jātīra sniegs vai jāuzkop, bet nekad ērtības nebūs pa velti un viņas maksā. Veloceliņi, arī jaunums Gulbenē. Protams, un es ceru, ka arī nu, šis pārvietošanās veids, kā velosipēds paliks populārāks, un viņš tiešām ir gan, nu es saku, ekoloģiski ļoti tīrs, un reizē ir sasaistīts ar veselīgu dzīvesveidu. Un tiem, kam ir iespējas un nav liela gabala jābrauc, vienīgā reizēm ir nu, neērtība, neprognozējuma laika apstākļi, un vēl nav tik ideāli to lietas metrilīšu, lai viegli brauktu ar velosipēdu lietas laikā un neizmirktu. Bet pārējā laikā velosipēds ir vienkārši lielisks. Šis projekts ir noslēdzies. Nebūt ne visas ielas vēl ir ideālā kārtībā. Vai ir padomā kāds nākamais?
Jā, nu es ceru, ka tuvākajās dienās gan jau sāks arī interesēties uzņēmēji un es varu sameloties, bet tuvākajā laikā tātad atvērsies iepirkums uz Blaumeņa ielas rekonstrukciju. Nu, mēs visi izjūtam, kāda viņa ir un kā jau mēs iepriekš minējām kopā ar saku, ģimnāzijas un vidusskolas starpbūvi ir paredzēts arī Miera ielas rekonstrukcija. Nu, protams, kad gribam drusku tālākā nākotnē skatoties, bet dzīve to prasīs sataisot tālāk Rēzeknes ceļu no Pededzes upes līdz pilsētas robežai. Nu, negribētos, kad iebraucot pilsētā paliks starpposms līdz parka ielai, arī tas būs jāskārto. Un, protams, pārējās vēl mazās ieliņas, kuras gaida savu kārtu, bet es nosaucu savā prioritāšu secībā.